Ir gadumies laiks un gribas, lai katra pasaulē snieg gaišu un cerīgu domu sniegs. Mūžīgais nemainīgais gada ritums ļauj mums piedzīvot arvien visu no jauna un no sākuma. Tas ļauj mums katram izvirzīt savus mērķus un katram pašam parūpēties par savu sapņu piepildījumu. Saglabāsim prieku un gaišās domas, kas pie mums ir atnākušas svētku laikā. Veltīsim laiku mīlestībai un saviem tuviniekiem. Neļausimies mānīgajai domai, savējie pagaidīs, savējie sapratīs. Tas, ko mēs visvairāk mīlam, tas ir visvairāk lolojams un saudzējams. Lai jaunajā gadā spēks un izturība darbos, lai katram ir pieejamas vērtības, miers un laime, lielam un mazam, laimīgu jauno gadu. Sveicināti preilieši un novada ļaudis. Esam uz magiskā gadu miesas sliekšņa. Un kā jau iederētos, tad mums ir jāpateicas, kad mums debesis ir mierīgas un virs zemes ir arī miers visā Latvijā. Ceru, ka mums katram savā atmiņu lādītē izdevies ielikt kaut kripatiņu no šī gada prieka, no šī gada laimes piedzīvojumiem. Un paldies šodien jāsaka mūsu skolotājiem, mūsu mediķiem, mūsu glābējiem, mūsu pašvaldības un valsts iestāžu darbiniekiem. Paldies arī draudžu prāvestiem. Paldies visiem par ieguldījumu mūsu iedzīvotāju labumam. Jūs, novadnieki, esat arī dvēseliski bagāti. Kāds dzied, kāds dejo, zīmē, glezno, kāds veido podus no māla un porcelāna, kāds veido metāla šedevrus un boksa klubus, kāds izcils mājražotājs, kāds iedvesmo un dziedo. Tāpēc novēlu jums, iedzīvotājiem, turēt politiķus pie dotā solījuma, veidot mūsu pilsētvidi cilvēcisku un sakārtotu, lai mūsu ģimenēs jaunajā gadā netrūkst veselības, gara spēka, mūžuma, prieka un svētības. Lai mēs iecerējām 2024. gadā ar augstu paceltu galvu un apņēmības pilni īstenot vispārdrošākos sapņus. Nu pat esam aizvadījuši skaistas, garas Ziemassvētku brīvdienas. Ziemassvētki tie ir svētki katrai sirdī. Maza bērna sirsniņai tie liek straujāk pukstēt, kad viņš pirmoreiz dzied dziesmiņu salatētim. Daudz pieredzējušai un pārdzīvojušai sirmgalvja sirdī tie liek priekā gavilēt, kad pie galda atgriežas bērni un mazbērni no visas pasaules, lai padalītos ar izdarīto iepriekšējā gadā un plānotu nākošā gada notikumus. Cienījamie novadnieki, ir pagājuši Ziemassvētki, un priekšā ir jaunais 2024. gads. Visi mūsu darbi, visi mūsu centieni ir vērsti uz to, lai mēs dzīvotu pēc iespējas kvalitatīvāku un laimīgāku dzīvi. Un kā saka sena japāņu paruna, laime tā ir tikai labi saplānotas dzīves blakus produkts. Tāpēc šodien, 2024. gada priekšvakarā, es jums vēlos novēlēt pirmkārt harmoniju, lai jūsu personiskajā dzīvē būtu vieta un laiks gan darbam, gan personiskā izaugsmē, gan arī atpūtai, lai tie darbi, kas ir veltīti ģimenei un sabiedrībai, būtu līdzsvarā. Mans otrs novēlējums ir darbosimies saskaņoti. Ir būtiski, lai jūsu personiskie plāni saskan ar novada, ar sabiedrības vajadzībām un plāniem, un lai novada plāni ir harmonijā un saskaņā ar valsts politiku un valsts vajadzībām. Tāpēc darbosimies kopā, vienoti, saskaņoti
Latvijas novada un katrs pats savas ģimenes, sava novada labā. Laimīgu jauno 2024. gadu!